Re, viss ēters ir te! Jā, sveicināti, sveicināti Ilze, sveicināti skatītāji apvienotajā sarakstā, svinību vietā, svinību, tas svinības mazliet varbūt jau pieplakuši vienā galā, otrā galā jaunie meklē iespējas padejot, bet līdzīgi ir arī ar pašu sarakstu, kur ir jaunāki un vecāki politiķi, un tas, ko mēs redzam, ka šobrīd jau svītrotākais no apvienotā saraksta, vismaz pēc šī brīža rezultātiem, ir bijušais Rīgas mērs Gundars Bojārs. Sakiet, kāda ir tā jūsu taktika, vai ņemsiet vērā vēlētāju svītrojumus un plusus tālāk virsot šos cilvēkus kādiem amatiem un strādājot politiķi? Nu, noteikti, bet visvairāk svītrotie jau parasti arī nekļūst pa deputātiem, tāpēc mēs tā kā esam no trīs partijām sanākuši kopā. Es domāju, ka mums pietiekoši spēcīgi izlase sanākt arī no tiem, kas mazāk svītroti. Un, ja vajadzētu šobrīd vienalga kādā darbā iet, mums ir pietiekoši liels rezervs, lai mums nebūtu jāņem kāds no izsvītrotiem. Tāpēc pilnīgi droši, ka vēlētāji grib ir jāņem vērā. Tas no jūsu puses ir apsolījums, ka, jo viens ir nekļūt par deputātu, bet otrs arī nekļūt par ministru. Mums ir bijuši tādi gadījumi. Nē, es tieši arī par to rezervisu soliņu tieši arī ministrus biju domājis, ja būs nepieciešams iet par ministriem. Tā kā, jā, protams, ka es jāņem. Vēl atgriežoties pie vēlēšanu rezultāta, mēs redzam, ka apvienotais saraksts bija saraksts, kas visvairāk tērēja reklāmām. Aptuveni 500 000 eiro ir iztērēts, un jūs esat starp tēriņa līderiem. Jūsu skatījumā, nu, cik daudz nostrādāja tieši reklāmas kampaņa, lai jūs iegūtu to rezultātu, nu, kāds jums šobrīd prognozējas? Nu, mums īsti arī nebija izvēles. Gal galā, ja patinām atpakaļ laiku, tad mēs tikai jūlijas sākumā spējām juridiski arī visu punktu salikt un faktiski varēja sākties kampaņa. Pēc tam bija vajadzīgas gan mūsu zīmolus, gan pietiekoši spēcīga kampaņa, lai mēs vispār pastāstītu, kas mēs esam. Plus mums ir jāskaidro, es domāju, laikam varbūt par visu kampaņu, ne sevišķi veiksmīgi, ja izdevās paskaidrot, ka ZZS nav tas pats ZZS, ka Zaļā partija ir pie mums. Un tas, protams, prasīja arī zināmas ieguldījumus un no jaunai partijai tas ir stipri normāli. Mēs tomēr nepilnos 4 mēnešos spējām parādīt, kas mēs tādi esam, un to tomēr novērtēja vēlētāji. Kāpēc jūsu simbols ir Margrietiņa? Tāpēc, ka faktiski šis ir tāds ārkārtīgi trauksmainis laiks, kad mēs visi jutāmies, ka mums jāiet kaujā. Mums ir jāpalīdz Latvijai šādos grūtos brīžos, un viens no argumentiem arī bija, ka tas bija jau pirms Pirmā pasaules kara, kad meitenes zēniem sprauda Margrietiņas, pavadot viņas armijā. Tāpat Margrietiņa ir Latvijas galvenais zieds gal galā, un man šķiet, tā ir ļoti veiksmīga izvēle. Meitenes vīriem sprauda Margrietiņas pogcaurumos vedot, pavadot karā. Jautājums, jā, vai jums meitenes būs līdzvērtīgi partneri, sievietes, es teiktu, nevis meitenes. Sievietes būs līdzvērtīgi partneri jūsu politikā. Mums ir vienkārši ekscelentas sievietes spējīgas un paņemām kaut vai Kurzemes sarakstā arī Laumas vadītāju un paņemām Aivu Vīks no Virzemes saraksta, kam aiz muguras ļoti daudz mazie uzņēmēji, kas saprot, kurai pašai ir bijis biznes. Mums ir ļoti spēcīgs cilvēki, arī sievietes, tas noteikti nav bijis kritērijs. Vairāk jā, tas, kā teikt, mazliet ir tas simbols, jo mēs arī nevienam vēlētājām neslēpjam, ka Latvija gaida 2 gadus nebūs tas vieglākais laiks, un mēs ejam palīgā. Un vēl noslēdzot mūsu sarunu, jūs esat pieredzējis politiķis, vai jūs šobrīd jau ir sākušās kādas konsultācijas? Pagaidām tas tāda uzklausīšanas stadija. Es domāju, ka tā paies viss nākamnedēļ. Jāņem vērā, ka pirmā saimes sēde ir novembra sākumā, kas nozīmē, ka
šai laikā, nu, pagaidām ir jāsaprot viss. Mēs nesvarījām sarunas ir šobrīd. Sarunas nedaudz jau ir, ne sarunas jau arī aizvakar, ņemot vērdu, piemēram, arī pat saimas sēdē runājam, jo faktiski jau arī tās kampaņas uzstādījumu un tie mums patiešām tie mērķi, gan ar vienotību, gan ar nacionālā apvienību, mēs nekad arī neslēpam, ka mums ir līdzīgi un mēs esam partneri, kas var iet kaujā, ja tā var izteikties ar vai bez Margrētiņas. Paldies jums par sarunu un atgriežamies ētrā.